Re, viss ēters ir te! Un pēc ilgā karstumviļņa šodien Latvijā laiks bija krietni vēsāks, taču prognozes liecina, ka nedēļas nogalē atkal gaisa temperatūra var sasniegt un dažviet pat pārsniegt 30 grādu atzīmi. Bet tas nozīmē, ka karstums atkal atgriezīsies un kādas dabas parādības varēs novērot piekrastē. Par to plašāk mūsu laika ziņu redaktors Toms Pricis. Karstums Latvijā mazinājies tiešām tikai uz diezgan īsu brīdi, jo vasara pavisam noteikti nav vēl galā un vēsturiski arī jūlija beigas un augusta sākums bieži ir pat vasaras karstākā daļa. Un arī šobrīd prognozes rāda, ka šīs nedēļas nogalē gaisa temperatūra pakāpeniski atkal sāks paaugstināties. Ja ne svētdien, tad pirmdien noteikti jau atkal daļā Latvijas būs 30 grādi un uz krietnāku laiku temperatūra visā valstī svārstīsies ap plus 30 grādu atzīmi. Diemžēl vēsums, kas pie mums ienācis, nenāk ar mitrumu un lietavām, līdz ar to sausums Latvijā pastiprināsies. Ir gan, protams, atsevišķa apvida, kur mitruma ir gana, bet nokrišņu sadalījums ir bijis ļoti nevienmērīgs un spilgti var izcelt divus punktus. Rucavā, Kurzemes dienvidrietumos šomēnes nolījuši 92 litri ūdens uz kvadrātmetru. Rūjienā, Ziemeļvidzemē, 0,7 litru uz kvadrātmetru, līdz ar to tiešām daudz viet meži ir ļoti sausi, tajos ar uguni jābūt īpaši piesardzīgiem. Un kopumā vērtējot tuvākajās divās nedēļās sausums tikai palielināsies, jo pa kādam negaismākonim būs, bet tie būs joprojām mazi un lokāli. Bet kas ir interesanti, vēsākas gaismas, kas pie mums ieplūdušas, arī virs Baltijas jūras uzplūdušas, tur rada ūdens stabus un jau gan vakar, gan šodien visu trīs Baltijas valstu piekrastēs ūdens stabi jeb virpuļu viesuļu virs ūdens ir novēroti. Šeit fotogrāfijas no Pāvilostas un Ventspils. Un šonedēļ visas Latvijas piekrastes garumā tie var veidoties, taču nav pamata satraukumam, jo es gribu uzsvērt, ka ūdens stabi jau izsenis ir tāda relatīvi bieža parādība Latvijas piekrastei vasaras beigās un rudens sākumā, kad uzsilušiem ūdeņiem uzvirzās vēsas gaisa masas. Un šie virpuļi parasti nav bīstami, līdz ko tie sasniedz piekrasti, ja vispār sasniedz kāpās pludmalē tie uzreiz izgaist. Ir gan bijuši atsevišķi gadījumi, kad virpuļi ir spēcīgāk un neliels postījums var radīt, bet parasti tie nav bīstami. Vēl 30. Gados, starp citu enciklopēdijās, tie tiek saukti par ūdensbiksām, bet mūsdienās lieto terminu ūdens staps. Un tā kā Rīgas līcī un Baltijas jūrā iepriekšējās dienās ūdens temperatūra sasniedz pat 24-26 grādus, vairākās vietās ūdens bijis rekords silts. Domājams, ka tuvākajās dienās tātad daudziet piekrastē varēs šos ūdens stabus redzēt. Tā ka priecājamies par to attēlu, ko vasara mums ir devusi no karstuma tuvākajās dienās, bet gatavojamies nākamajam. Es gan domāju, ka pēc tā piedzīvotā karstuma vasaras sākumā tas vairs nešķitīs tik briesmīgs, jo esam jau mazliet pieraduši adaptējušies karstumam, un arī prognozes rāda, ka gaidāmais karstuma vilnis nebūs tik ilgstošs kā aizvadītais.